Tagad ir iestājies tas brīdis, kad jūs varat savus rūpīgi gatavotos jautājumus, faktiski par jebkuru tēmu, uzdot mums. Es domāju, mēģināsim organizēties tādā veidā, ka ļausim uzdot vairākus jautājumus un tad mēģināsim sniegt atbildi tā pa blokiem. Un vienīgais lūgums, uzdodot jautājumu, lūdzu stādieties priekšā un runājiet mikrofonā, lai visi, arī kas skatās mūs, var sekot līdz diskusijai. Jā, lūdzu, pirmā roka. Jā, labdien un liels paldies. Es gribēju pateikt droši vien visas auditorijas vārdā organizētājiem par šo unikālo ikgadējo pasākumu un lūgums to turpināt ne tikai varbūt katru gadu, bet arī biežāk, ja ir iespējams. Mans jautājums ir saistīts ar, zinām mērā, atšķirīgiem standartiem, pēc kuriem vadās Nacionālās tiesas un Eiropas cilvēktiesību tiesas, gadījumos, kuros pieteikums vai prasība nav atbilstīgi tiem noteikumiem, procesuāliem vai materiāliem, pēc kuriem lietas izskata. Proti, nevienam vien šeit zālē sēdošajiem pārstāvot kādu personu ir nācies saņemt Eiropas cilvēktiesību tiesas atteikumu bez motīviem. Un gadās arī, ka šis atteikums atnāk pēc daudzu gadu pacietīgas un ilgas gaidīšanas. Nu, un tātad tas jautājums, vai tas ir tāds nepatīkams izņēmums, kas gadās tikai ar dažiem no šeit zālē sēdošajiem vai tagad stāvošajiem, vai tā ir, zinām, mērā nelaimīgā kārtā plašāka parādība, un ja tas ir tā, tad ko darīt? Ko darīt plašākā nozīmē, Černiševski nozīmē, tātad ne tikai pieteicējiem vai pieteicēju pārstāvjiem, bet, protams, arī ko darīt tiesai. Un izmantojot unikālu iespēju, es varu sadarīt, ka būs kaudz ar jautājumiem, es gribēju uzdot vēl vienu nākamo jautājumu par lietu, kas jau tika, zinām, mērā šeit aizskart un tika turpināt arī diskusijā starp šīm abām sesijām par Latvijas Satversmes tiesu kā pienācīgo nacionālo līdzekli jautājumu izskatīšanā situācijā, kurā mums ir likuma robi, un kā mēs zinām no teorijas, tātad likuma roba aizpildīšana, zinām mērā ar tiesību tālāk veidošanas palīdzību, varētu teorētiski būt Satversmes tiesas kompetencē, taču vai Satversmes tiesa to varētu uzņemties? Šis ir hipotētisks jautājums, un nekādā ziņā neviens no šeit sēdošiem droši vien neuzskatīs par saistošām tās atbildes, kuras te tiks saņemtas. Liels paldies par atbildēm uz abiem no šiem jautājumiem. Vēlreiz paldies par šo lielisko iniciatīvu. Paldies, lūdzu. Nākamais jautājums. Jā, Latvijas Laukas kameras priekšsēdētājs Artūrs Malti. Liels paldies par izstāstīto par Eiropu. Es arī esmu griezies Eiropas tiesā. Un man ir tādi jautājumi, varbūt tā īsi. Tātad, kā jūs vērtējat? Es domāju par manām tiesībām, par Latvijas pavalstnieku tiesībām. Es, kad piedzimu, tad bija pavalstniecības likums, Latvijas valsts likums. Satversme šodien tiek pārkāpta krustām šķērsām, tātad faktiski mēs tiek kliedam Ulmans iztaisi apversumu, man iznāk strīdēties ar studentiem, paņemiet tālaika stenogrammas, paskatieties, kāpēc Saeima izdeva tiesāšanai 18 deputātus, Saeima palika mazākuma. Bet jautājumu lūdzu? Bet jautājums ir tā, es pārstāvu zemniekus un es pats esmu zemnieks, kā manas tiesības tiek garantētas. Kā man tiesības? Jā, mēs vai nu mēs atbalstam, jo es, piemēram, tagad biju Jelgavā, kur ekonomikas fakultāte, 307. Fakultāte, ir goda auditorija profesoram, akadēmiķim, un kā viņš bija, bet 40. Gada zemkopības ministram Jānim Vanagam. Skaidrs, jūs viņš jautājums ir mani patauci ienaidnieki, citus patauci ienaidniekiem, un pēdējais man būtu varbūt par pavalstniecību, es te noklausījos un pilsonību. Mēs sajaucam tos jēdzienus, kā tos atšķirt, kāpēc Vācijā, teiksim, ir pavalstniecības likums, mums 127. Likums, ko Čaks te parakstīja par pavalstniecību, vēl šodien nav atjaunots, tāpēc citāds šurumburum, tāpat valsts valodas likums. Skaidrs, kāpēc paldies, nevairāk pa diviem jautājumiem no cilvēka. Lūdzu, vēl jautājumi. Paldies. Artūrs Kuča, Latvijas universitāte. Man būtu viens saistībā ar pirmo tēmu, tad savienības pievienošanos, iespējamo pievienošanos konvencijai. Kāds ir, teiksim, jūsu redzējums, vai uz tiem noteikumiem, kas ir iestrādāti Eiropas Savienības tiesas viedoklī, vispār ir iespējama savienības pievienošanās konvencijai? Un vai tas stiprinās cilvēktiesības vai vājinās? Tas būtu pirmais. Un otrs jautājums
varbūt nedaudz skatot, ka Ziemelis kundze minēja, ka ļoti daudz šīs lielās pavādes lietas. Man tāds plašāks jautājums būtu, nu, ņemot vērā arī Petru Pavlovska lietu, kad mēs redzam, ka daudzās lietās, vai tā ir, teiksim, nu, Petru Pavlovskī, teiksim, pavādes spriedums bija vienbalsīgs. Un tas jautājums būtu ar Eiropas cilvēktiesību tiesas prakses, teiksim, tādu vienveidību, jo tas ir izņēmums, kad palāta vienbalsīgi nobalso un lieta nonāk lielā pavātā, vai tas ir, teiksim, ļoti bieži, un kā vērtēt, kāpēc ir šādas tik būtiskas atšķirības, teiksim, kad, ja palātas spriedums ir vienbalsīgs, lieta tomēr nonāk lielajā palātā. Paldies. Nu, pa Petru Pavlovsku ir dzirdēts vismaz, kad... Nē, bet kad... šodien ir lēmums, tu jau zini? Es nezinu. Skaidrs. Nu, vēl vienu jautājumu. Ne tikai par Andris Melakauls, kultūras ministrija. Ir jau dzirdēts vēsmus, ka Krievija varētu izstāties no Eiropas padomes. Ko tas nozīmē visiem tiem cilvēkiem, kuriem ir lietas tiesā pret Krieviju? Paldies. Es domāju, tagad mēģināsim apkopot atbildes un tad nākamo riņķi. Es varbūt sākšu ar jautājumiem par zemnieku tiesību aizsardzību un par pavalstniecību pilsonību. Uzreiz pateikšu, ka pavalstniecība pilsonība tas ir nacionālo tiesību jautājums, kādi termini tiek lietoti, savukārt attiecībā uz tiesību aizsardzību, kāda speciāla kategorija netiek īpaši izdalīta, zemnieki var pretendēt uz visām tām pašām cilvēku tiesībām un pamatbrīvībām, kā visi pārējie iedzīvotāji, kas ir attiecīgās valsts jurisdikcijā saskaņā ar cilvēktiesību konvencijas pirmo pantu. Vai varbūt tālāk Ineta kādu jautājumu paņems? Es varbūt tādā secībā Lauris prasīja par tiem atteikumiem, kas nāk no ECT. Jā, varbūt tā informācija īsti neizskanēja, lai arī es mēģināju viņu jau teikt iepriekšējos gados, vismaz divas reizes. Respektīvi no 2014. gada janvāra Eiropas cilvēktiesību tiesā ir jauna kārtība attiecībā uz pieteikumiem. Šī kārtība ir izstāstīta, ja ne parādīta tiesas mājaslapā, un ir pilnīgi taisnība, viņa ir daudz striktāka, ja? Jo līdz šim 14. gadām patiesībā visi, kam nebija slinkums, varēja nākt uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, un nebija šī te latiņa, nu tā kā parasti tiesās ir, kad ir tomēr zināms, teiksim, korektums tiek sagaidīts, ja? No tā kāds izskatās šis prasības pieteikums un tā tālāk. Un jā, man ir jau vairāki advokāti Latvijas prasījuši un sūdzējušies par šo atteikumu formālo no ECT, un viņš varbūt divējādi rakstur. Viens ir administratīvais atteikums, kad jums vienkārši pasaka, ka prasības pieteikums neatbilst formālajiem prasības pieteikumu, teiksim, šiem te, nu, kritērijiem, tas ir administratīvais. Un tad ir, protams, viena tiesneša sastāvā, kad ir nav ievērots viens no pieteikuma pieņemšanas, teiksim, šiem te kritērijiem. Bet tas jau ir tiesas nolēmums, kur arī vēstule ir standarta vēstule, pat ja tur būtu bijuši, teiksim, 6 mēnešu termiņš neievērots, vai ja tur būtu, teiksim, nacionālie tiesība aizsardzības līdzekļi neizmantot, to jūs principā neuzzināsiet, jo ir šī standarta atbilde, lai nelietotu resursus, kas tiesai vienkārši nav. Un šajā gadījumā es vienmēr vienkārši piedāvāšu paskatīties uz Eiropas Savienības tiesas budžetu un Eiropas cilvēktiesību tiesas budžetu. Tad, vai šī prakse mainīsies tad, kad tas lielais nepamatoto pieteikumu, teiksim, uzkrājums, kurš patreiz jau, Kaspar, man var koriģēt pēdējā statistika, man nav, bet jums viņa ir, ja? Šis te uzkrājums, viņš faktiski jau ir tam tikts cauri, gan administratīvi, gan ar visu 47 tiesnešu iesaisti, vai no tā mirkļa ECT, saprotot, ka motivēt vajag un ka vismaz vajag norādīt nu, to vienu pamatu, kāpēc tā prasība nav pieņems, vai būs tas resurs atradīsies,
un atgriezīsies pie kaut kādas motivācijas, nevis, tiksim, šīs te standarta vēstules, to es nezinu, ka par to tiek diskutēts, etc. Bet man ir lielas bailes, jo pie situācijas, kad pie tā resursa, kas ir Strasburgā, ar 800 miljoniem potenciālo prasītāju, es būtu, tiksim, es noteikti nebūtu tā, kas viņiem dotu padomu uzreiz tagad atkal lekt atpakaļ tajā grāvī, no kura viņi tikko ir izrāpušies. Ja? Jums bija, tiksim, gadījumi, kad es jums stāstīju, ka tā statistika bija 150-160 tūkstoši ja? Pieteikumi, kas gaida, kad viņus izskatīs. Tā ir tā situācija. Satversmes tiesas kompetence, likuma robi, un Kristīna par to arī ieminējās. Es domāju, ka tas ir, es personīgi domāju, ka tas ir tiešām viens virziens, kurā varētu satversmes tiesas strādāt, kāpēc ECT nav to akceptējusi, nu kā pilnīgi acīm redzamu satversmes tiesas kompetences, jo nepietiek šīs te satversmes tiesas skaidrās judikatūras, ja, lai nopamatot, ka arī šajos gadījumos satversmes tiesa nu, pēc definīcijas skatās. Ja, un tas ir ārkārtīgi sarežģīts jautājums, jo kas ir likuma robs, patiesais, šķietamais un te mēs varam diezgan daudz runāt, bet katrā ziņā tas ir celiņš, kuru vajadzētu, teiksim, eksplorēt, ja tā varētu teikt. Vai varētu pievienoties Eiropas cilvēktiesību konvencijai? Man jāsaka, es nezinu, ko Kristīna teiks, bet es katrā ziņā esmu gatava palīdzēt ar visiem padomiem, kas man varētu būt, bet situācija, un tas ir tas, ko es mēģināju stāstīt, manuprāt, situācija ir ļoti, ļoti sarežģīta un ļoti bīstama Eiropai. Varbūt tās es nesaprotu kaut ko pareizi, bet katrā ziņā man likās vienmēr, ka sakārtot kaut kādā jēdzīgā sistēmā cilvēktiesība aizsardzības mehānismu, sākot ar Nacionālo konstitūciju, Eiropas Savienības pamatiesību hartu, un necēja kā vienkārši kā tāds, nu, tāds spilvens, drošības spilvens, kas tur ir, ja, ar minimālo standartu, ka tas bija nepieciešams mums visiem, bet, nu, acīm redzot, man šajā gadījumā, kā pierādējas tēma, nav bijis taisnība. Vai vienbalsīgie lēmumi bieži nonāk lielajā palātā? Nē, ļoti, ļoti reti. Ir bijuši tādi gadījumi, piemēram, Delfi lieta, un tas droši vien ir viens no rādītājiem tam, ka tas ir ārkārtīgi aktuāla tēma, un ka tur ir nepieciešama lielās palātas leģitimizācija tādam vai citādam risinājumam, ja tā ir sarežģīta aktuāla tēma, bet principā nē. Paldies, es varbūt sākšu chronoloģiski. Pirmais jautājums par, lauštavs jautājums par tiem ļoti īsajiem vien tiesneša atteikumiem virzīt sūdzību tālāk izskatīšanā cilvēktiesību tiesā. Pēdējā attīstība Briselē martā Eiropas padomas ministru komiteja prezidēšā valsts Beļģija rīkoja konferenci, kur viens no cilvēka pašas tiesas tā kā vēstījumiem ir, ka tagad, ka tiesa ir principā, kā viena teica, tikus galā ar uzkrājumu, ka šie resursi arvien vairāk tiks novirzīti uz pirmkārt uz sarežģītāko lietu risināšanu, bet otrkārt tiesa ir apņēmusies vērtēt iespēju sniegt izvērstāku argumentāciju pie tiem vientiesnešu noraidījumiem. Tas ir tiešām vairāk kārt no dažādām pusēm, arī no valdību puses pieminēta tēma, ka arī valdību interesēs ir zināt tiesas argumentāciju, lai noraidītu, jo Latvijai par laimi tādu gadījumu ir maz, bet daudzām citām valstīm kolēģi sūdzas, ka Strasbūrā noraidīta lieta aiziet uz ANO, uz cilvēktiesību komiteju ANO, un tā kā valdība ir ļoti grūti pierādīt, ka lieta ir izskatīta Strasbūras tiesā, jo šīs argumentācijas nav, tad mēs nevaram izmantot argumentu par cita starptautiska mehānismu izmantošanu, lai atspēkot pieteikumu Ženēvā. Tādēļ tas ne tikai sūdzību iesniedzē interesēs ir zināt pamatojumu, bet arī valdību interesēs. Un tur jāsaka, nu, ka tā tendence ir, es teiktu, pozitīva, daži krata gals, bet nu, vismaz tas ziņa no tiesas uz ārpusi ir pozitīva. Es saprot, ka man ir arī jāatbild jautājums par Eiropas Savienības pievienošanos Eiropas cilvēktiesību konvencijai.
Sākšu ar formālu juridisku atbildi. Protams, ka saskaņā ar līgumu par Eiropas Savienību pēc šāda Luksemburgas tiesas viedokļa pievienošanās ar šādu līgumu, kā tas bija izstrādāts, nav iespējama, ja vien netiek grozīt šis pievienošanās līgums vai netiek grozīt Eiropas Savienības pamatlīgumu. Nu, skaidrs, ka līgums, Eiropas Savienības pamatlīgums grozīt ir grūti, tādēļ nu, ir jāgroza pievienošanās līgums. Nākamā man atbildes daļa būs arī grūta. Arī grūta, centīšos būt diplomātiska. Eiropas Savienībai ir līgumā par Eiropas Savienību, tā ir pats sev piefiksējusi, pienākumu censties pievienoties. Frāze ir shall exceed. Tad mēs arī kā prezidentūra, mēs jūs varam uztvērus, ka pat pēc šāda negatīva viedokļa ir pienākums censties. Ir izskanējusi frāze, aizņemoties izteiciens no Eiropas cilvēktiesības, ka tas ir procesa pienākums, nevis iznākuma pienākums. To viņi pamanīja? Jā. To pamanīja. Jā. Ir skaidrs, ka tas jebkurā gadījumā būs garš un sarežģīts process, jo no vienas puses ir Eiropas Savienības tiesas norādītie jautājumi, tie vispirms ir jāatrod risinājums Eiropas Savienības ietvaros, bet ar to stāsts nebeidzas, jo pievienošanās līgums ir starptautisks līgums no vienas puses Eiropas Savienība, no otras puses viss Eiropas padomas dalībvalsts, viss 47, ieskaitot Turciju, Krieviju un viss pārējos. Tas nozīmē, ka risinājums, ko mēs esam atraduši Eiropas Savienības ietvaros, mums vēl ir jāspēj sarunās par to vienoties ar trešajām valstīm. Un, nu, jau pieminētā sarežģītā ģeopolitiskā situācija pilnīgi noteikti atstāj iespaidu arī uz iespējām vienoties. Un pēdējā man piezīme par pievienošanos būs varbūt tāda diezgan egoistiska no valdības viedokļa raugoties. Es ļoti gribētu piedzīvot situāciju, kad Eiropas Savienībai kā institūcijai ir pienākums iesaistīties lietās Eiropas cilvēktiesību tiesā, kur un ir par Eiropas Savienības tiesību normu, interpretāciju un piemērošanu, lai man kā dalību valstī nav jāskaidrojas, kādēļ šādas normas ir pieņemtas, īpaši, ja tās ir pieņemtas pirms Latvija kļūt par Eiropas Savienības dalību valsti. Lauris man neļauj liet avotiņš pret Latviju, Lauris man neļauj samelot. Lielākā daļa tiesnešu jautājumu par piemērojumu Eiropas Savienības instrumentu, proti Briseles 1 regulu par spriedumu atzīšanu un izpildi, bija adresēta trešajai pusē, respektīvi komisijai. Bet es mums varu padalīties, ka man pagāja vismaz 4 mēneši, pirms es pierunāju komisiju iesaistīties kā trešo pusi, jo viņiem pienākuma tāda nav. Bet, ja komisija tur nebūtu bijusi, mums kā Latvijas pārstāvjiem būtu bijis ļoti sarežģīti skaidrot, nu, kāpēc tā, nu, kas tad ir tas lielais labums Eiropai, kādēļ tāda regula ir pieņemta. Un modelējot tālāk situācijas, būtu valstī, kura varbūt Eiropas Savienības tiesība instrumenta izstrādes laikā ir pret to iebildusi vai nav līdz galam atbalstījusi kādu redakciju. Pēc tam, ja tā būtu spiesta pamatot savu rīcību cilvēktiesību tiesā un skaidrot, kādēļ tā ir piemērojuši Eiropas Savienības tiesību. Tādēļ no valsts viedokļa pievienošanās būtu vēlam, bet te nu man ir atkal jācitē kolēģi no citām valstīm, kas nav Eiropas Savienības dalība valsts, bet nav arī tas otrs ģeopolitiskais spektrs. Eiropas Savienības pievienošanās ir vēlam, bet ne par katru cenu. Un tas kārtur tur jau pieminēja, tas kritērijs ir, vai pievienošanās stiprinās cilvēktiesību aizsardzību Eiropā, vai radīs šaubas, ka Eiropas Savienībai tiek piemērot cits standarti nekā valstī. Un tas savukārt ir uzstādījums no ne Eiropas Savienības dalību valstīm, ka Eiropas Savienība, tās prasības pret Eiropas Savienību nedrīkst būt zemākas kā prasības pret valsti, kas neizbēgam to visu krietni sarežģīja.
Jā, es arī gribētu vēl nedaudz paturpināt šo pašu jautājumu, kas ir augsts dienas kārtībā par Eiropas Savienības pievienošanos Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Un es gan gribēju akcentēt vienu lietu. Pirms mēneša Eiropas Savienības tiesas viceprezidents šajā pašā ēkā skaidroja, ka tiesas viedoklis nenozīmē, ka tiesa būtu pateikusi nē Eiropas Savienības pievienošanai Eiropas cilvēktiesību konvencijai. Un kā jau tika minēts, šis te juridiskais pienākums jau ir noteikts Eiropas Savienībai kopumā. Eiropas Savienības tiesa skaidro savu viedokli, kā akcentējot tās Eiropas Savienības tiesību sistēmas īpatnības, kam būtu jāparādās pievienošanās līgumā. Savukārt, paužot savu personīgo viedokli, nu, ir kā Ineta stāstī, ir vairāki, protams, šie te priekšnosacījumi, ko Eiropas Savienības tiesa ir pateikusi kā šķēršus, tad vismaz divi no tiem ir ļoti fundamentāli raksturi. Appusējās uzticēšanās princips un augstāka cilvēktiesību standarta nepiemērošana Eiropas Savienībā faktiski patiešām nozīmē to, ka gribot, negribot, Eiropas Savienības dalību valstīm, kad tās piemēros Eiropas Savienības tiesības, parādīsies dubultstandards. Zemāks nekā, ja tieši Eiropas cilvēktiesību konvencija būtu tām saistoša. Līdz ar to, faktiski, ir tie iebildumi, ko Savienības tiesa šobrīd ir pateikusi, zināmā mērā pašu tiesu dzen tādā bezizējā. Ne tikai Eiropas Savienību kopumā un ne Eiropas padomu, ne arī dalību valstis. Savienības tiesa uzskata, ka bumba tagad ir divās pusēs, Eiropas Savienības institūcijām un Eiropas padomē. Es domāju, Eiropas padoma uzskata, ka bumba ir Eiropas Savienības pusē, pilnīgi pamatoti. Bet es domāju, ka ir vēl trešais spēlētājs, ko faktiski Ineta arī nedaudz iezīmēja. Šajā brīdī mēs varētu sagaidīt reakciju uz Eiropas Savienības tiesas nostāju no nacionālajām konstitucionālajām tiesām. Un skatoties ir tīpaši Vācijas virzienā. Jo šie te fundamentālie iebildumi ir tie, kas ir nu, tā uzmanīgi solangas, teiksim, vienošanās pamatā. Nu, respektīvi, Solangas princips, kā Vācu konstitucionālā tiesa, to ir nostiprinājusi, uzticās Eiropas Savienības cilvēktiesību aizsardzības līmenim nu, tik tālu, cik iespējams. Ja? Šī jaunākā attīstība atkal paceļ vēlreiz jautājumu, un es pieņemu, ka agrāk vai vēlāk gan Vācu konstitucionālā tiesa, gan citas konstitucionālās tiesas, tāpat Čehija, piemēram, būs ļoti gatavs atgriezties pie tā jautājuma. Tad atkal bumba būs pašas tiesas pusē kaut ko darīt. Ir. Jau viss notiek. Jā, nu jā. Vēl viens jautājums par Krievijas izstāšanos potenciālo no Eiropas cilvēktiesību konvencijas un Eiropas padomes. Nu, patiesībā tas galīgi nav viņu strateģiskajās interesēs. Tā kā es nedomāju, ka viņi to darīs. Bet ja viņi to izdarītu, kādas mēnesis fāzes dēļ, ja? Tad pirmkārt iesāktās lietas turpinātu tiesa izskatīt tās, kas ir iesniegtas līdz tātad šim te izstāšanās brīdim. No izstāšanās brīdi jaunas lietas noteikti, ka nevarētu ienākt Eiropas cilvēktiesību tiesā. Un trešais aspekts, tad Eiropas padomē, protams, būtu ļoti nopietni jādomā, ko darīt ar visiem, ar visām kvotām, tātad darbinieku kvotām, kas ir Krievijas kvota, jo principā, ja valsts nav šīs organizācijas dalībvalsts, tad arī tie darbinieki, kas ir Krievijas federācijas pilsoņi, viņus patiesībā vajadzētu nu, atlaist no darba. Es, nu, tiksim, ņemot vērā, kāda ietekme Krievijai ir Eiropas padomē, ja es nedomāju, ka tas notiks. Nē, tagad dosim iespēju vēl citiem vaicāt. Lūdzu, kam vēl jautājumi? Hm.
par Latvijas lietām nevienu jautājumu. Viss skaidrs? Viss ir absolūti skaidrs. Pavisam īsti var no vietas pateikt. Kā atgūt nolaupītām? Bet elementārs jautājums. Jautājums, kā atgūt nolaupīto 40. Gadā? Tas ir viens, jo mēs arī cilvēktiesību rakstamies, un ne tikai es viens rakstos, ļoti daudz par īpašam atgūt. Un otrs jautājums, pārkāpjot satiesēt cilvēktiesību jautājumu Latvijā. Es kā Latvijas pilsonis, pavalstnieks prasu, kāpēc man jāmaksā, valdības ņem tie kredīti, un pa viņu procentiem mēs maksājam klātesošiem, lai zinātu, 1,4 miljoni mēs maksājam katru dienu procentos, un 68. Pantu valdība ir pārkāpusi. Kāpēc mums jāmaksā tas ir? Lūdzu, parādiet tos līgumus, apsipriniet un kārtīgi, tā kā pienākās. Viens likums, viena taisnība visiem. Jā. Nu, šie jautājumi iziet ārpus šīs konferences ietvariem. Ja vairāk jautājumu nav. Viss ir skaidrs. Tad es gribētu pateikties Inetai, Kristīnai, visiem, kas piedalījās šī pasākuma organizēšanā, Lienai, Elīnai. Paldies jums par pacietību un uzdotiem jautājumiem, un es ceru, ka mēs vienā vai otrā sastāvā tiksimies atkal pēc gada šajā pašā vietā. Jā, un es varbūt pateikšu paldies pirmām kārtām Rīgas Juridiskajai augstskolai, ja, kas visus šos gadus faktiski šo iniciatīvu rasus uz saviem pleciem. Es domāju, mēs visi varam pateikt paldies Mārtiņam, lielu paldies, un Juridiskajai augstskolai. Un līdzīgi arī ārlietu ministrijai un īpaši cilvēku pārstāvjiem cilvēktiesību institūcijās, gan pirms tam Ingai Reinei, gan arī Kristīnai Līcai, kas arī ir šo diskusiju mums šeit uz vietas Latvijā atbalstījusi un ģenerējusi tālāk. Nu, mēs mēģināsim tradīciju kaut kādā veidā turpināt. Paldies un jauki jums pēcpusdienu līdz nākamajai reizei un lai jums izdodās.